Kopš pirmā lasījuma februārī likumprojekts augstākajā radā piedzīvojis vairāk nekā 4000 grozījumu. Tas apliecina, cik sarežģīta bija šī cīņa, samērot armijas akūtās vajadzības ar sabiedrības interesēm. Centienos ierobežot izvairīšanos no mobilizācijas, jaunais likums paredz iesaukšanas pavēstis izdot arī elektroniski. Par izvairīšanos no armijas noteikti arī sodi, kā autovadītāja apliecības atņemšana. Sākotnēji par to bija iecerēts sodīt krietni stingrāk, piemēram, iesaldējot līdzekļus, taču apzinoties, cik tas būtu nepopulāri, sodi mīkstināti. Kamēr sabiedrību grozījumi palīdz mierināt, atelpu frontē karojošajiem tie nesniedz. No likumprojekta svītrota sākotnējā iecere noteikti 3 gadu termiņu demobilizācijai, bažās par to, ka tas vājinās armiju. Parlaments gan vēl diskutēs par atsevišķu demobilizācijas likumu, bet tas prasīs laiku. Ar to mierā nav kara nogurdinātie karavīri, kas frontē jau kopš pirmās dienas. Sociālajos tīklos pēc likuma pieņemšanas daži dalījušies savām pārdomām. Cik ilgi mums būs jādienē? 2, 3, 5, 7 gadus? Neskaidrība saistībā ar demobilizāciju šķeļ valsti un demotivē armiju. Daudzi dienē bez jebkādas skaidrības par rītdienu, jūtoties kā vergi. Šo likuma pieņemšanas atlikšana liek mums justies maldinātiem un izmantotiem. Jaunais likums arī paredz, ka mobilizācijai atbilstošajiem 2 mēnešu laikā jāatjauno sava personīgā informācija, kas atvieglotu mobilizācijas procesu, jo līdz šim varas iestādēm nācies paļauties uz nepilnīgiem un novecojušiem datiem. Militārie eksperti norāda, ka mobilizācijas likuma revīzija bija nepieciešama, jo armijai trūks ne tikai munīcija, bet arī dzīvā kaujas spēka. Ienaidniekam tā ir līdz pat 7 reizes vairāk. Kamēr atsevišķi komandieri armijā norāda, ka jaunais likums būs skaidrs signāls partneriem, ka Ukraina ir gatava atkarot teritorijas, tikmēr citi cerēja uz stingrākiem nosacījumiem un uzskata, ka arī ar šo reformu brīnumi kaujas laukā nav gaidāmi. Lai likums stātos spēkā, tam vēl jāsaņem prezidenta paraksts. Ar pērna maijā parlamentā pieņemto pretrunīgo likumu samazināt iesaucamo vecumu no 27 uz 25, Zelenskis vilcinājās, apstiprinot to tikai pagājušo nedēļu. Iespējams, tieši mobilizācijas jautājums lika bijušajam armijas virspavēlniekam Valērijam Zalužniem zaudēt savu amatu. Viņš bija pirmais, kurš paziņoja, ka armijas rindas nepieciešams papildināt par vēl 500 000, kam Zelenskis pretojās, apzinoties, kā to uztvers sabiedrība. Tagad iesaucamo skaits koriģēts uz mazāku, tomēr nosaukts netiek. Tikmēr Krievija pēc rietumu ekspertu analīzes ik mēnesi Ukrainā mobilizējot 30 000. Paula Markusa, Latvijas televīzija.